Pagājušā gada septembra beigās tika svinīgi atklāts atjaunotais Jēkabpils valsts gimnāzijas stadions ar pilsētā pirmo futbola laukumu, kas noklāts ar mākslīgo segumu. Kopš rekonstrukcijas beigām uz jaunā laukuma norisinājušās gan vietēja, gan plašāka mēroga sacensības, un šobrīd ir sācies Jēkabpils pilsētas čempionāts futbolā. Tajā sacenšas četras vietējās komandas. Futbola jaunatne pozitīvi vērtē atjaunoto stadionu. Tas ir viens no labākajiem stadioniem Latvijā, manuprāt. Visur es spēlēju vēl daudz citos stadionos, bet nu šāda līmeņa stadions, nu ir reti kur, bet ir vēl lietas Latvijā, bet nu ir ļoti labs stadions priekš Jēkabpils, tāds mazs pilsētas, diezgan labs. Tagad mēs varam trenēties visu sezonu, gan ziemā, gan pavasarī, gan rudenī, gan vasarā, un mums ir tagad vēl lielākas iespējas attīstīties. Ir nu profesionāls segums, līdz ar ko es domāju, mūsu tā kā līmenis augs, un mēs varēsim mēroties ar Latvijas spēcīgākajiem futbolistiem. Futbola tradīcijas Jēkabpilī šobrīd attīstās jauniešu vidū. Pagājušā gada vasarā profesionālais futbola klubs Jēkabpils JSC tika diskvalificēts no Latvijas futbola federācijas organizētajām sacensībām uz nenoteiktu laiku, aizdomās par spēļu rezultātu ietekmēšanu. Jēkabpils sporta skolas pārstāvji uzsver, ka šis notikums ļāvis attīstīties jauniešu komandām. Jaunieši vinnēja, bet jaunieši pieaugušo vietā spēlē. Ir nav sliktuma bez labuma, vai otrādā, kā teikt. Ja pagājuši, ka jaunieši netika spēlēt, tad otrajā līgā cīnās tīri labi. Nu, varbūt tās izvilks līdz pirmajai līgai kādreiz. Mūsu klubu diskvalificēja, es arī biju tajā komandā, bet, kā mēs zinām, tagad vienu spēlētāju ir attaisnojuši. Pašam klubam ir jāiet un jācīnās par taisnību, un es domāju, nu, ka klubam ir viennozīmīgi jāpierāda to, ka tie bija tikai melā. Jūs būtu gatavs atgriezties šajā komandā, ja viņu atkal varētu spēlēt? Viennozīmīgi. Tiesā sevi attaisnojis diskvalificētais Jēkabpils futbola kluba spēlētājs Oļegs Peņkovskis. Starptautiskā sporta arbitrāžas tiesa daļēji apmierinājusi viņa iesniegto apelāciju par Latvijas futbola federācijas piešķirto diskvalifikāciju. Peņkovskim atcelta diskvalifikācija no futbola aktivitātēm, taču viņa prasība atlīdzināt morālo kaitējumu noraidīta. Tikmēr bērni un jaunieši intensīvi trenējas un piedalās sacensībās. Šobrīd Jēkabpils sporta skolas futbola nodaļā ir 5 treniņu grupas, kurās trenējas 77 audzēkņi. Šogad skola absolvēja vēl 9 audzēkņi, kuri kopā ar iepriekšējo gadu absolventiem spēlē 2. līgā. Jēkabpils pilsētas čempionāts futbolā ir ikgadēja tradīcija ar mērķi popularizēt šo sporta veidu pilsētā. Šogad čempionāta pirmā spēle norisinājās 5. jūlijā un plānots, ka čempionāts tiks izspēlēts 3 apļos līdz 31. jūlijam. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.